Mūs visus interesē citu cilvēku domas dažādās dzīves situācijās. Un investīcijas nav izņēmums. Tomēr ikdienā esam diezgan kūtri, lai aprunātos ar citiem mums līdzīgi domājošiem cilvēkiem. Kur tādus atrast investīciju jomā Latvijā? Un ko mums dod investoru kopienas? Noskaidrosim šodienas pelnītprasmē. Šodien ar mani kopā ir Valters Vestmanis, kurš agrāk ir strādājis korporatīvo finanšu jomā, kā arī bijis indeksu atklātā pensiju fonda valdes loceklis. Taču šobrīd Valters ir pievērsies cilvēku izglītošanai finanšu jomā un ir arī neatkarīgā investora līdzīpašnieks. Sveiks, Valter! Čau! Un otrs mans šodien studijas viesis ir Kaspars Pēcinieks, investora kluba izpilddirektors, kuram ir bijusi ilga un praktiska pieredze finanšu tirgos pārvaldot dažādu veidu investīcijas. Sveiks, Kaspar! Sveiks! Šodien parunāsim par investoru kopienām un noskaidrosim varbūt, kas tad tās kopienas tādas ir. Un sākušu arī ar Kasparu, pirms ejam tajā personīgajā pieredzē, būtu var pastāstīt, nu, ko tad nozīmē vārds kopiena vai kā tu to saproti? Investoru kopiena droši vien ir tāds cilvēku kopums, kas sanāk kopā. Tam obligāti jābūt fiziski, tas varbūt arī virtuāli un digitāli, bet kuri kaut kādā mērā apmainās ar informāciju par saviem ieguldījumiem, par savām idejām. Es ticamāk jau parasti par idejām. Mums mazliet vēl pieklibota atklātība Latvijā. Nu tā cilvēcīgā līmenī domājot, katram padalīties par to, kas mums pieder un kāpēc man tas pieder, kāpēc man tas patīk. Bet tā kopiena būtu vieta, kur aprunāties ar citiem par investīcijām. Un ja mēs paskatītos droši vien citas kultūras, tad Tur diezgan ierasta praksa ir, ka mēs svētdienā pie barbekju grila apspriežam kādas akcijas mums kuram pieder. Ja? Nu, ja mēs neesam to pagaidām vēl aizveduši līdz tādam līmenim, ka mēs to apspriežam pie grila, nu, tad kopiena varētu būt tā vieta, kur apmainīties ar idejām, iedvesmām un rast jaunas idejas, ne tikai padalīties, bet arī rast no citiem. Man liekas, ļoti labi noraksturoja to, kas tad ir kopiena. Valter, varbūt to kāds cits raksturojums ir padomā? Nu, pēc būtības. Ļoti līdzīgi tā ir tāda doma biedru grupa, kur cilvēki sanāk kopā un diskutē par lietām. Jā. Valter, vari padalīties ar savu domu kopienu, neatkarīgais investors. Varbūt nedaudz pastāsti par to arī mūsu klausītājiem, kas tad ir šis te projekts un vai tā ir kopiena. Ja ir kopiena, varbūt iedod kaut kādu nelielu to insight. Jā, principā neatkarīgais investors, tas ir tā ir tāda, vienkārši runājot, ieguldīšanas programma, kur mēs cilvēku izvedam cauri tiešām, nu no, es teiktu, tiešām praktiski visam, kas būtu jāzina, lai uzsāktu ieguldīt finanšu tirgos tieši no Latvijas un konkrēti tieši ieguldījumu fondos. Tā programmas gaitā cilvēks iziet cauri tēmām, sākot no, kas vispār ir akcija, un beidzot jau ar diezgan sarežģītām tēmām, kā piemēram, kad tuvojas pensijas vecums, kā varbūt tev būtu jārebalansē portfeļa stratēģija vai kā ar nodokļiem tikt galā, kas tur tie EDS ar jādara. Nu, tiešām tur ļoti daudz detalizētas lietas tieši tajā kursa saturā. Bet, ja skatās no tāda kopienas punkta, no kopienas skata, tad nu jau mēs esam kopā Latvijā un Eiropā pāri pa 1000 dalībnieku, kas mums ir pāri pa 1000 klienti. Un šīs programmas ietvaros cilvēkiem tiek piedāvāts arī trenera atbalsts. Mums ir privātas dombietu grupas, kur cilvēki var apspriesties par dažādiem jautājumiem. Reizi mēnesī mēs esam arī nesen sākuši cilvēkiem piedāvāt tādu Facebook live eventu, kad mēs aprunājam, kādi tad ir aktuālākie tirgus notikumi. Padalāmies arī ar populārākiem jautājumiem, ko cilvēki mums ir rakstījuši e-pastos uzdevuši. Un vēl mēs klientiem organizējam 4 gadā pasākumus, kas ir, teiksim, arī par investīciju tēmu. Dažreiz mēs uzaicinām arī kādus, kas nerunājam mēs visu laiku paši, bet uzaicinām arī kādus viesus un runājam, teiksim, mums bija pasākums par nekustamo īpašumu tēmu, kur bija vairāk nekustamo īpašumu tirgus eksperti, runājām par peer-to-peer lending platformām un tamlīdzīgi. Tādā ziņā, jā, mums tā kopiena ir diezgan tāda koncentrēta, spēcīga. Un kas viņai, manuprāt, ir forši, ir tas, ka ir tas viens vienojošais elements, kas ir tieši tā izglītojošā programma. Un visi programmas dalībnieki, visi klienti, viņi ir kā tādi absolventi, ka tu zini, ka visi ir uz vienas lapas par konkrētām tēmām, un visiem ir tāds viens starta punkts,
Un tad, ja ir tas viens starta punkts, tev uzreiz arī tās diskusijas var tādas kvalitatīvākas veidoties. Tu vēl var pastāstīt, ko dod tava kopiena, kāpēc vispār būtu nepieciešama kaut kāda cita cilvēka viedokļa, cita cilvēka uzskata par investīcijām, kāpēc es pats nevaru sēdēt mājās pie datora, kaut ko lasīt, investēt, un kāpēc vispār man vajag paplašināt savu redzesloku. Nu, protams, var sēdēt mājās pie datora, viens lasīt, nav nekas slikts ar to arī. Bet, man liekas, kopienai kā tādai vispār ir tādi divi elementi, kāpēc jebkāda veida kopienā, manuprāt, stāties. Viens ir praktisks, un otrs, manuprāt, ir tāds emocionāls. Praktiskais ir to ar apspriesties ar līdzīgi domājošiem cilvēkiem par dažādām tēmām. Un tas emocionālais ir, ka tu zini, ka tu neesi viens pār pasaulē, kas par šo tēmu runā. It īpaši, ja mēs runājam Latvijā par investīcijām un naudu, nu, cilvēki īsti nerunā par to, un tu īsti nezini, vai tev draugi kaut ko iegulda, vai viņi krāja, kā viņi ar savu naudu rīkojās. Parasti, ja kāds kaut ko pastāsta, tad pastāsta, ja ir kaut ko nopelnījis, ja pazaudējis, tad slikto pieredzi nepadalās. Un, teiksim, ja tu esi tādā kopienā, kas runā par ieguldījumiem un par naudu, tad nu, tu zini, ka tu neesi viens, un tu var padalīties ar citiem cilvēkiem, un tur jautāt padomu, to arī nu, kādam citam varbūt sniegt padomu, ja tev ir viena vai otra veida pieredze bijusi. Man liekas, tas ir tāds spēcīgākais nu, par kopienu kā tādu. Un ja runā tieši konkrēti par mūsu kopienu, tad mēs šobrīd tieši fokusējamies uz indeksu fondiem, un tā, manuprāt, ir tāda diezgan izcila vieta, ja tevi interesē tieši ieguldījumu fondi, indeksu fondi, un tu visu par un ap to vēlies uzzināt, tad nu, tā ir tā galvenā tēma, ap ko diskusijas tieši rosās tajā mūsu kopienā. Paldies, Valter. Kasper, varbūt tu var padalīties pieredzē, ar ko tavu kopienu atšķiras no neatkarīgā investora, un ieskicēt tās būtiskākās gan atšķirības, gan arī varbūt to, kas principā vieno. Es pārstāvu investoru klubu, un investoru klubs droši vien jā, es saku ar to, ka, protams, viņi jautot vienkārši kopienu, ja tas īstenībā ir, es teiktu, vienīgais Latvijā patieši uz investīcijām orientētais medijs, un tad ikdienas biznesa, jeb ikdienas lieta, ko mēs darām, mēs publicējam ziņas, viedokļus, analīzes par investīcijām. Nu, un tad kā papildus labums tam visam nāk, ir mūsu organizētie pasākumi, kur šī kopiena arī veidojās. Mēs viņu neveidojam speciāli kā tādu, nu, šī ir kopiena vai šī ir grupa, un tāpēc mēs savā starpā esam. Bet mēs to rīkojam kā vieta, kur iegūt gan zināšanas, gan aprunāties ar citiem investoriem, aprunāties ar parasti prezentētājiem, kuriem ir kaut kāda pozīcija, kāpēc viņi vispār ir tur bijuši runāt. Un tādā veidā, nu, šī kopiena veidojās, nu, kaut kā teikt, organiskajiem apkārt tieši šiem investīciju tematiem, kas mums šķiet aktuāli. Līdz ar to, jā, vai es varētu teikt, ka tā speciāli kaut kā būtu jāpievienojās? Varbūt nē. Nu, tā, protams, es gribētu, lai visi nāk uz mūsu pasākumiem, visi mūs lasa un tamlīdzīgi, bet no tā viss izriet tas, ka mēs esam, protams, ļoti ieinteresēti un arī cenšamies veicināt to, lai cilvēki būtu daudz izglītotāki, zinošāki gan par savām investīcijām, gan par naudu kopumā, un šie te klātienes pasākumi tomēr iedod arī kaut kādu citu sajūtu tam visam, un kā jau Valsters minēja arī, ka nu, neesi viens. Jā, un ka var atnākt uz šo te pasākumu un ieraudzīt, ā, šis mans kursabiedrs, jā, tas man tā saprunāja, saprotā, nē, tam arī labi, jā, bet tā varbūt Facebookā vairs viens otru neieraudzīs, jā, Instagramā viens otram nesakojot, un nemaz nezin, cik labi otrs dzīvo, jā. Tā šādi var satikties, aprunāties par investīcijām, par biznesu, un kopumā vienkārši pabūt kopā un tiešām saprast to, ka jā, neesi viens jauns iedvesmas gūt, varbūt vēl viens labums ir tāds, ka nu, tad, kad mēs ikdienā esam savos kaut kādos informācijas kanālos, tad mēs ir tas risks, ka mēs nonākam kaut kādā savā informācijas burbulī, kur mēs nu, sākam uzķeram vienus, kas saka, dod vienu vēstījumu, un tad mums pēc algoritmiem sāk rādīt visus līdzīgos vai tam līdzīgs, un tad mēs nonākam citādākā šādā pasākumā, un nē, nu, jau, tā jau nav vienīgā patiesība. Ja? Es domāju, tā kopiena, jeb šī iespēja nu, būt šādā te, gan vai pasākumā, vai sanākt kopā un aprunāties citiem investoriem, tieši ir šī iespēja iegūt informāciju, izkāpt no sava informācijas burbuļa un iegūt jaunas idejas. Vai varētu uzskatīt tā, ka, teiksim, pirms jums diviem Latvijā šīs kopienas varbūt nebija tik labi attīstītas, un teiksim, gan investoru klubs, gan neatkarīgais investors zināmā mērā veido investoru kopienu Latvijā un dod iespēju cilvēkiem iesaistīties dažādos projektos? Pirms tam
Protams, ir bijušas grupas, un viņas vēl joprojām ir. Ir Facebookā kādas, neteiksim, privātas grupas, bet vienkārši, kur cilvēki arī paši pievienojās un pēc ieteikumiem. Tāpat tās ir visādi privātie klubi bijuši. Manā kontekstā gan vairāk jāsaka, tie pārstrādāji bijuši saistībā ar investīcijām, kas ir nepubliskos instrumentos. Savukārt, pa publiskiem instrumentiem to saprotot akcijas un akciju biržu. Tur šāda, teiksim, atklātu plašu kopienu nav bijis līdz šim, manuprāt, bet ir bijuši gan fórumi, gan tādi, un viņas kaut kādā mērā eksistēja, bet nebija kaut kas tāds, kas viņus savelk mazliet vairāk kopā. Un es teiktu, jā, ka tas varbūt arī ir iemesls, jeb tukšā vieta, kur šo nišu aizpildīt, un es redzu tur arī ļoti lielu iespēju, kur mēs nākotnē šo visu varam audzēt. Te kā gribu izmantot piemēru, pastāstīt, Investoru klubam mums pat jūlijā bija pirmais investoru festivāls, kur mums bija 130 dalībnieki, bet Igaunijā viņi ar savu investoru festivālu aizsāka pirms vairākiem gadiem, un šogad viņiem notika lielākais investoru festivāls, kur bija pie 2000 kopā dalībniekiem, un trīs dienu pasākums ar vairākām skatuvēm. Nu, mēs varam iedomāties, kā mūsu vasaras festivāli, tad principā kaut kas tas pats tikai vienīgi par investīcijām. Un tur tiešām tā doma ir tāda, tas arī no prakses ir, ka sanāk kopā normāls investors, to saprotot cilvēks parastais, kuram ir savie brīvie līdzekļi, kurš par tiem rūpējās. Blakus nonāk miljardieriem, kuri arī savu naudu investē, kuriem šis viss saturs interesē, viņiem interesē pasākums, viņiem interesē tur būt. Un tādā veidā arī ir ļoti laba augsne rasties visu kaut kam jaunam. Tā kā es teiktu, tas potenciāls nākotnē ļoti milzīgs. Centīsimies, protams, tā strādāt, lai mūs šie visi arī pasākumi izdotos un kopienu audzētu. Un es redzu, ka nākotnē mums varētu būt kaut kas līdzīgs. Es ļoti ceru, ka mums būs aizvien atklātākas sarunas gan investoriem savā starpā, gan mēs nebaidīsimies arī publiski dalīties ar saviem viedokļiem, vismaz, kas man pašam ir, ja? Saki, varbūt nevis, kas tev patīk, bet saki, kas tev portfelī ir, ja? Tas ir vislabākais tā kā apliecinājums, ka ir kāda lieta, kam es ticu vai neticu, ja? Tu ieminējies tieši par arī šo pirmo investoru klubu festivālu, un varbūt tad var nedaudz paraksturot, jo, man liekas, arī tas diezgan plašs mēroga notikums Latvijā bija. Kā jums veicās, kāds bija, varbūt, atsauksmes, ko cilvēki par to domāja, vai tie, kas, varbūt, bija tādi skeptiskāki un atnāca, teiksim, paklausīties un tad padomāt, vai viņiem tas ir interesanti vai nav, vai, varbūt, ar kādām domām viņi aizgāja no šīta festivāla. Man, protams, sajūta bija ļoti laba, ka organizatoram iespēcam saņēma ļoti labas daudz atsauksmes, un viena no labākajām atsauksmēm bija pēc tam tāda, ka es biju gaidījis mazā. Tā ir ļoti labā atsauksme, ko dzirdēt. Jā, tā kā, mūsu pirmais festivāls bija dažu stundu pasākums vakarā, kur mēs orientējāmies uz to, ka padalīties ar investīciju iespējām, ja mūsu skatījumu, kur mēs iespējas redzam, līdz ar to nevis baidīt un mulsināt cilvēkus, bet tieši padalīties ar idejām, iespējām, tā, lai tā ir tā vieta, kur tu atnāc un uzzini kaut ko jaunu, tiešām vērtīgu, tā, lai tā nav vienkārši maksa par to, ka tu atnāc izklaidēties, bet tu samaksā tiešām par to, ka tu atnāc un ieguvi sev ļoti vērtīgu informāciju. Un mēs ceram, ka mums izdosies arī nākotnē krietni lielāks pasākums jau organizēt gan investoru festivāls, kas, kā es minēju, mūsu gadījumā pirmais bija tāds dažas stundu pasākums, bet plāns ir nākotnē tiešām arī to mēģināt veidot kā festivālu, iesākt nākamgad varbūt ar vienas dienas pilnas programmu, un ja mums izdosies aktivizēt investorus, tad jau arī tad jau krietni vairāk arī. Tad būs investīvus Latvijā. Jā. Investīvus, Valter. Nu, kā tad tev iet ar investīvus organizēšanu? Ar investīvus. Runājot par kopienām, man liekas, Kaspars jau tā forši ieskicēja, ka Igaunijā jau pāris gadus ir viņiem, tie pasākumi notiekās. Mums Latvijā varbūt tas nav tik populāri, bet es ceru, ka mēs uz to vismaz, es ceru, ka mēs uz to ejam. Vismaz mēs ar savu produktu arī redzam, ka cilvēkiem atsaucība tikai un interese tikai aug, nevis mazinās, tagad tas ir forši. Bet ko es arī visu laiku mēģinu paturēt prātā, ja tās kopienas taisa, man liekas, ir ļoti svarīgi, ka tās kopienas ir vienā vai otrā veidā moderētas, kad ir kāds, kas varbūt tās ne tikai palaiž cilvēkus pašus fórumā, ka viņi tur savā sulā vārās, bet kad arī tu tā nedaudz pieskati un paskaties, kas tā ir tā tēma, par ko viņi vārās. Jo, ja tu atstāji to kopienu dzīvot savu dzīvi, ir liela, nav liela iespēja, bet ir iespēja, ka viņu aiziet tādā trako mājas virzienā, kas ir, piemēram, tās pašas memes akcijas, tāds interesants piemērs. Un es zinu, cilvēks, kas ar to ir ļoti aizrāvušies, vai tā ir laba ideja,
Es nezinu, bet man liekas, ir kāds, kas to moderē, tad viņš apmēram saprot, okay, par ko šeit diskusija grozās, kas ir tā mērķa auditorija un kāds ir kaut kāds mērķis, ko šie cilvēki gribētu nu, sasniegt. Un tas arī ir ar izglītojošu saturu. Tas pats attiecas uz izglītojošu saturu. Un, teiksim, mūsu tajās privātajās grupās, kas ir mums ar saviem klientiem, mēs daudz pa vidu nemaisamies, bet mēs visu laiku arī nu, izsakam savu viedokli par kaut kādām lietām. Un ja mēs redzam, ka komentārs ir nu, tāds, kas varētu potenciāli būt bīstams, tad mēs nu, mēģinām vismaz uz to novirzīt, kad pateikt, hei, rekur, nu, katrs domā pats, protams, bet šis ir tas, ko mēs par to domājam. Un man liekas, tā ir arī tāda ļoti, ļoti svarīgs elements, ka tās kopienas aug, ka tu nedaudz viņas pieskati, it īpaši, nu, kamēr vēl cilvēki ir, teiksim, tikko sākuši vispār investīcijām darboties, viņi jau mēģina nu, saprast, kas tad īsti ir kas. Valter, man liekas, jums diezgan daudz biedru ir programmā Neatkarīgais investors, tad principā tās kopienas varētu būt arī diezgan lielas, ja nemaldos, tu teici, ap 1000 biedriem. Tad kā jūs iegūstat to, ka viņi, teiksim, paši piedalās, vai viņi to dara pēc sava brīvprāta, vai respektīvi jūs tā kā mēģināt tomēr kaut kādā veidā to saorganizēt? Tā arī ir tāds punkts, kad katra kopiena ir nu, tik vērtīga, cik vērtīga ir dalībnieki un cik daudz viņi iesaistās, jo man liekas, ka latvietis pēc būtības ir vispār tāds kūtrs, kautrīgs cilvēks, un ka visiem gribas lasīt, ko citi, par ko citi tur diskustē, un gribas zināt, nu, par ko visi, teiksim, kas kuram portfelī atrodas, kā jau Kaspars minēja, bet neviens negrib dalīties ar to savu portfeli. Un tad citreiz vajag tā ar varu mēģināt paspiest, lai cilvēki ir nedaudz atvērtāki, bet, teiksim, tie pasākumi, ko mēs organizējam klientiem, nu, tie, kas ir iegādājušies pie tiem pasākumiem, nu, tā ir, teiksim, tāda viņu brīva griba. Gribi nāc, negribi nenāc. Jā, tie, kas ir aktīvi, tie ir tādi 30-40%, kas apmēram ierodās. Bet, nu, iespēja to darīt ir, nu, principā visiem. Nu, 30-40% diezgan daudz ir. Jā, es vēl gribēju papildināt, ko Valters minēja, tiešām tā ir, ka nu, mēs diezgan kūtri esam par to dalīties, kas mums pašam katram pieder. Arī to mēs, es vismaz cenšos mainīt tādā veidā to, ka piemēram, investoru klubā mēs esam atvērti pilnīgi jebkuras personas normālai, adekvātai un pilnvērtīgai analīzei par kādu investīciju. Ja gribas padalīties ar pārējiem, nu tāds normālā, parastā investora. Ja? Tāpēc arī mēs gan savā podcastā, gan citur mēs es runājos ne tikai ar investīciju jomas profesionāļiem, kas, protams, ir ļoti zinoši, bet arī ar individuāliem investoriem. Un jo tomēr cilvēkam normālam, parastam, viņam interesē, ko dara citi tādi paši kā viņš, un nevis tas, kas tur sēž bankā un pārvalda naudu. Ja? Tur ir pilnīgi cita situācija, pilnīgi citi pieejami informācijas savoti, citi resursi un cita nauda. Nu, tā kā viss ir tomēr pavisam citādāk, lai gan tirgū mēs esam vienam. Ja? Vienā, bet nu, tad tam privātajam investoram ir iespēja gan pašam padalīties ar saviem vērtējumiem, savām analīzēm, gan arī uzklausīt citus. Un es domāju, tas arī ir veids, kā to kopienu visu būvēt plašāk, jo bieži vien mēs varam negluži aprunāties ar saviem tuvākajiem, arī par naudu, jo tā mums tomēr vēl tāda ir salīdzinoši jūtīga tēma Latvijā. Ja? Bet nu, vismaz varbūt kopienas veidā vai publiski padalīties, un varbūt mūsējie, kuriem nemaz tā nauda neinteresē, viņi nemaz par to neuzzinās, jo viņi ir citos informācijas burbuļos. Tev bieži atrāda cilvēki, kad viņiem prasa par investīcijām un nu, cik procentuāli, teiksim, ja mēs salīdzinām, varbūt, nezinu, tad kaut kur nevis varbūt, teiksim, finanšu vidē, ja mēs skatāmies, bet tīri, nu, teiksim, tādā ikdienas kaut kādā vidē. Ikdienas sarunās, protams, cenšos neuzbāsties, es paļaujos to, ka visi zina, ko es daru, jo viņi gribēs man kaut ko pajautās, bet runājot no tāda, no investoru klubu skatu punktu, man tāda interesanta pieredze bija ar neseno Indexo IPO, kur viņi gāja biržā, un bija vairāki investori, tas nav tiešām viens, bet tie ir vairāki, kuri atteicās publiski paust savu viedokli, un es teiktu, ka mums varbūt ir iesakņojusies kaut kāda, vai mums šobrīd tad sajūta kopumā ir tas, ka nu viens kaut ko pateikšu, tas nozīmē, vai es pa viņiem domāju slikti, vai es viņiem tur vēlu neveiksmi, vēl kaut ko, bet investīcija jomā ir tā, ka nu, mēs ar savu kapitālu tomēr par kaut kādu stāstu vai ko mēs balsojam.
Un man var ļoti patikt pats uzņēmums, bet varbūt tā cena nav pareizā. Un varbūt šīs lietas mums jūk kopā, ka tas, ka es nepērku kādu akciju, nenozīmē to, ka man bizneses nepatīk un es neatbalstu viņus vai nefanoju par viņiem. Bet šīs lietas kaut kā mums, es centīšos šo visu uzlabot un pēc iespējas vairāk par to arī runāt un caur individuālu investoru arī analīzēm, ka, nu, ja mēs pasakām, mēs ar savu kapitālu gadā konkrētā investīcijā nepiedalāmies, man liekas pa dārgu, nu, tāpēc tā nav sekas, jo mums liekas Latvijā, mēs esam pārāk maziņš, mums uz pīļu dīķis, es mēram pateikšu par kādu akciju, kaut ko netik labu, nu, viss ar mani vairs neviens nestrādās un sabojošu attiecības un būsim ienaidnieki. Tā tam nevajadzētu būt. Un jo plašāka mums būs šī kopiena, jo vairāk dalībnieki, jo dažādāki viedokļi, un mēs dalāmies brīvi ar savām domām un zinām par to, ka nu, nav nekas tāds, ja? Tad es domāju, no tā mēs visi iegūsim. Mums būs vairāk informācijas un varēsim pieņemt izsvērtākus lēmumus arī domājot par savām individuālām investīcijām. Valter, tu esi sastapies ar līdzīgu problēmu? Jā, tā ir, te principā, tādas divas lietas ir novērojamas, ja, piemēram, ir cilvēki, kas mums ļoti daudz jautājumus uzdod tieši e-pastos, un tad mēs cenšamies tagad paši publicēt biežāk uzdotos jautājumus, lai cilvēki var nu, tā kā uzzināt, kas ir tās lietas, kas citiem interesē. Un, ja runā par to atraidojumu, tad mums ar bieži ir, nu nav bieži, bet ir ik pa brīdim dzirdēts, ka cilvēks uzraksta mums privāti labu atsauksmi, saka, viss bija super forši, ļoti patīk un priecīgs, un tad mēs paprasam klau, drīkstam izmantot, nu varbūt tās arī to atsauksmi publiski? Nē. Nedod Dievs. Un tad citreiz liekas, tā kā, nu par ko tu kautrējies? Un tad tas aizvelk apakaļ pie tās tēmas, ka Latvijā runāt par naudu ir nu tā diezgan tabū. Un vai cilvēki kautrējās, ka viņi iegulda naudu, vai varbūt tās viņi negrib būt tikt asociēti ar kaut kādu vienu programmu, vienu cilvēku, vai arī tas ir, nu, līdzīgi arī Kaspars minēja, ka cilvēkam ir kaut kāds viedoklis par konkrētu investīciju projektu, un viņš arī viņu nesaka, jo, nu, tas reiz tev ieliks kaut kādā vienā vai otrā nometnē, kas var būt sabojāt attiecības, varbūt nē, bet, nu, tādā ziņā, jā, esam ar šo saskārušies ikdienā. Ne ļoti daudz, bet tik pa brīdim. Droši vien ir kaut kāds vēsturiskais mantojums arī. Tas noteikti agrāk, varētu būt, jā. Labāk, lai neviens nezina, ko es daru. Jā, nezinu, un otra lieta ir par to, nu, padomju savienībā, ja to kaut kas daudz bija, un kāds pie tā daudz kaut kā varēja tikt, jā. Un ja nāk līdzi šie uzskati, un, nu jā, droši vien paudzēm ir jānomainās, jā. Viņas pamazām mainās, mēs tur nevaram nepaātrināt, nepalēnināt, tad dabiskais process notiek. Un pamazām tas viss, es domāju, iegriezīsies uz priekšu un varbūt vēl mēs tik brīdim salīdzinām arī ar Igauniju, kas viņu gadījumā ir mazliet atšķirīgs, viņam šo publicitāti padara daudz spēcīgāku tas, ka viņiem ir pieejama informācija par to, cik kuram akcijas piedara. Un attiecīgi, nu, tad, kad tu jau vari atrast un uzzināt, cik viņam pieder, nu, varbūt pēc tam, tad, nu, ja jau visi tāpat tā zina, es arī varu pastāstīt, kāpēc man viņas pieder un tamlīdzīgi. Mēs šeit tomēr nezinām, jā, un varbūt tas ir bijis papildus kaut kāds, nu, viņu ātrākai šīs te kopienas, daudz plašākai izveidošanai un grūdienam uz priekšu, bet es domāju, mēs arī viņus sadzīsim. Tā ir vēl viena lieta, ko varbūt jāpiemin, ka nav gluži arī tā, ka citās valstīs šis viss ir noticis tā ātri un uzreiz, nu, ko tajā pašā Igaunijā viņi ar savu pirmo investoru festivālu iesāk, ja nemaz, ka 15-16. Gadā ar dažiem desmitiem dalībnieku, un tikai tad viņi uzsāka tādu ļoti aktīvu darbību šajā jomā, un sanāk, viņi ir attīstījuši šo visu līdz tādam tiešām milzīgam apmēram pēdējos 6-7 gados. Tu varētu teikt, mans vērtējums ir, mēs atpaliekam kādiem 4-5 gadiem, bet tad Igauni atpaliek kādus 4-5 no Somiem, Soma pa kādiem 4-5 no Zviedriem, un Zviedri droši vien kādus 11 no amerikāņiem. Ja? Tā kā mums ir tā kā, no tāda aktivitātes un iesaistas un vispār investīciju jomas tādas... Nu šī visa kopuma, nu, mums ir kaut augt reizēm, ja? Tagad vienkārši ir jārok. Ja? Jā, kas ir pozitīvi, ja tev ir piemērs no kā mācīties, tad ātrāk var to visu izdarīt, teiksim, Igauņiem, tie varbūt tās bija tie 4-5 gadi, lai uzaugtu, un mēs varbūt uz pusi ātrāk izdarīsim, jā. Bet nu, to jau laiks rādīs. Jā, es saprotu, ka tās galvenās problēmas tā tad ir kūtrums un nevēlēšanās runāt par tām savām investīcijām. Vai esam novērojuši vēl kaut ko, kas
ko faktiski palīdz risināt kopienas. Atkal te visu laiku jāsalīdzina Rigaunija, bet nu, tā diemžēl ir jāsalīdzina. Tā arī ir lieta, ko es šobrīd mazliet vairāk zinu. Nu, tā kā investoru klubs ir Rigaunijas saknēm, tad tā lieta ir tas, ka mums pietrūkst arī pozitīvo piemēru šeit Latvijā ilgstošu, kas nu, runājam tieši par investīcijām publiskos uzņēmumos, ja biržā, tad Igaunija ar vairāk uzņēmumu, kas 90. Ļoti veiksmīgi bija startējuši un vai nu pēc tam vēlāk izgājuši, vai tie vēl joprojām ir ļoti milzīgi, stabili uzņēmumi. Un tie akcionāri, kurus tās akcijas bija iegādājušies toreiz, viņi vēl joprojām turpina baudīt augļus, saņem dividendes un tur viss ir labi. Un mēs paskatāmies mums Rīgas biržā sarakstā un mums šādu veiksmīgo lielo ilgājēju nav. Un ir vairāki negatīvie piemēri, kur cilvēki ir apdedzinājušies un pietiek ar, varbūt ne vienu reizi, tomēr ik pa laikam tā nauda parādās, gribās atkal kaut kur šo kādu iespēju atrast. Bet ja dažas reizes mēs esam apdedzinājušies, vai tā teikt vienkārši mēs esam apčakarēti, vai vismaz tā jūtamies, tad varbūt mēs arī uz to tā vairs neskatāmies. Bet atkal tā kopiena ir vieta, kur vēlreiz iegūt šo, nē, tomēr ir jaunas lietas, ir jaunas, ir interesanti, laiki ir mainījušies, ir jaunas iespējas. Un es teiktu, nu, tā kopiena atkal ir tas risinājums tam, lai mēs cilvēks ieinteresētu būt atkal šajā jomā, ja iepriekš viņi tajā ir vīlušies un aizgājuši projām. Jā, man liekas, Kaspars ļoti precīzi pateica, ka mums nav tie piemēri, no kā mācīties, un nu, tieši arī pēc piemēri ir no tā, ka cilvēki ir apdedzinājušies, ir īpaši 90. Kad bija tur visādas bankas Baltijas ausiklīši, kas vēl ne, es pats gan biju jauns tajā laikā, bet nu, es no stāstiem tikai esmu dzirdējis. Un tad attiecīgi tev tās vecākās paaudzes, kas tam ir gājuši cauri, nu, es varu saprast, ka ir vispār grūti noticēt, ka, nu, ka tā ieguldīšanas pasaule ir kaut kas, kam vērts pievērst uzmanību. Un tāpēc, ka mums tie piemēri nav, tāpēc arī cilvēkiem trūkst nu, tāda realistiska izpratne, kas tas tāds ir, kā tas strādā. Un es esmu novērojis, ka ir dažādas nerealistiskas ekspektācijas, piemēram, ja runā par to, cik tu vari nopelnīt ieguldījumu, ieguldot, teiksim, akciju tirgu, kā vispār ilgtermiņā strādāt ieguldījumu, kas tas tāds vispār ir pa dzīvnieku, nu, nav tādas, nav izpratni, un tad attiecīgi arī tu uz to skaties tādiem, nu, caur tādu nepareizu prizmu, un tā arī ir viena no lietām, ko kopiens var risināt, ja tu, teiksim, par to nerunā mājās, vai es dzirdēju tikai, nu, sliktu viedokli par to, tad kopienā tu vari, jā, tādu jaunu skatu uz to pašu lietu sev atvērt. Tad ļoti vērtīgi piebildu no Valtura par šiem 90. Un ja ir tā, ka ja mani vecāki un vecāki tajā laikā ir ar šādām lietām apzinājušies, jo daudziem bija vai ar privatizācijas certifikātiem, vai caur, nu, kāds arī pat bija pircis vienkārši tas akcijas, un ja tur vienkārši ir vijusi visu, nu, varbūt ne visu laiku, bet nu, kopumā negatīva pieredze, tad nu, pēc tam jau tu mājās nestāstīsi, ot, mazdēliņi, man tur tā neveicās ar akcijām, bet nu, tu gan ej, pamēģini, jā, tev noteikti veiksies, ne? Jā, ja tieši par to nerunā. Par to nerunā, ja būtu šī veiksmīgā pieredze, tad vectēvs droši vien priecīgs stāstīt. Redzi, kā vajag, es nopirku, jā, vēl joprojām, katru gadu man maksā, un es esmu akcionārs. Ja, nu, uz tādu sapulcējumu varbūt aizēju, neaizēju, bet šī pozitīvā piemēra, un tad, ja viņš iztrūkst mājās, tad nu, tā kopiena būs, jā. Starp līdzīgi domājušiem cilvēkiem, varbūt kopumā jau, kas vispār iesaistās šajās kopienās, kuriem ir patīkamā problēma šobrīd. Patīkamā problēma ir tāda, tad, kad ir nauda, un viņi jāsāk domāt, ko darīt. Jā. Tā ir tā patīkamā problēma. Un tādā ziņā varbūt satikties ar līdzīgiem cilvēkiem, kuriem ir līdzīga šī patīkamā problēma. Ja mēs runājam varbūt par skatu tā kā uz nākotni, Valter, sākšu ar tevi. Kādus mērķus, teiksim, tu gribi sasniegt tīri, ja mēs skatāmies no šīs te kopienas perspektīvas? Ja skatās tādu lielo helikoptera skatu uz visu no augšas, man personīgi gribētos, lai cilvēkiem nu, rodas nu, tās realistiskās ekspektācijas, kas tā tāda ieguldīšana ir un ko viņa tev var dzīvē pavērt. Un ka man gribās, lai cilvēki saprot, ka nu, ieguldīšana nav īsti veids, kā no nulles palikt bagātam, bet tā vietā tu naudu pelni darbā vai biznesā, un tu izmanto ieguldīšanas rīkus, lai viņu aizsargātu pret inflāciju, un tad lai viņu pavairotu laika gaitā. Un tad, kad tas pamats ir nosakts, tad tu vari nu, sākt skatīties kaut ko tālāk. Un tieši mēs skatāmies neatkarīgā investora kontekstā, tad šis ir tas, ko mēs gribam ar tieši šo neatkarīgā investoru projektu panākt, bet tas lielais mērķis visam, ko mēs daram, ir pat nedaudz plašāks tieši par ieguldīšanu. Jo šobrīd mēs strādājam ar vienu produktu, bet mums plāns tādā tālākā nākotnē ir
izveidot vairākus produktus, kas būtu ne tikai pieguldīšana, bet arī, teiksim, finanšu pratība, varbūt tās tā ir pārdošana, uzņēmējdarbība, saruna vešana, kad tas būtu, nu, kaut tāda vieta, kur var sanākt kopā profesionāļi, kas grib sevi attīstīt, kas grib nodarboties ar uzņēmējdarbību, kas grib augt strauji pa karjeras kāpnēm, un kad viņiem ir instrumenti, lai to visu varētu izdarīt. Jo man liekas, ka Latvijā mums tā lielākā problēma nav pat kaut kāds zināšana trūkums, bet drīzāk tas tā emocionālā barjera, kad, kā jau mēs iepriekš tikko runājām, ka trūkst tie piemēri, trūkst piemēri no veiksmīgiem investoriem. Šobrīd piemēri no veiksmīgiem uzņēmējiem jau ir, bet tāpat tās daudziem viņi liekas tādi, nu, tāli un nesasniedzami, bet mums gribās iedot tos instrumentus, uztaisīt to kopienu, ka cilvēks zina, kā to izdarīt un ka viņam riņķī ir citi, kas arī to māk izdarīt. Un tad jau, man liekas, nu, kopumā visiem būtu labāk no tā, kad mums ir vairāk šādi spējīgi cilvēki, kas var foršas lietas Latvijā darīt. Kaspar? Jā, es varbūt iesākšu atkal mazliet ar Igauniju. Viņa data liecina, vismaz kaut kādu gadu sākumā tas bija, ka viņiem ir ap 110 tūkstošiem individuālo investoru, kuriem ir vismaz viena akcija publiskā kotācija, ja biržā. Un man kaut kā ir sajūta, ka Latvijā mums tik daudz nav, un nu, tā maigi sakot, jā, vai ja paskatāmies cits piemērs, cik piedalās nesenos IPO, ka Igaunija Enefit Green 60 tūkstoši investori piedalās mums nesenajos, nu, tur pa 5, jā, varbūt 7, un man tā cerība un plāns būtu, ja mērķis, ka mēs spētu izveidot daudz, nu, ar visu savu darbību kopumā, ne tikai caur kopienām, bet ar ikdienas saturu runāšanām un vispār sabiedrības izglītošanu ar to, ka mēs virzītu uz priekšu to, ka aizvien vairāk cilvēki iesaistās ar saviem līdzekļiem investēšanā, un tas mums visiem pavērtu ar ļoti daudz iespējas, gan jo vairāk ir investori, jo vairāk uzņēmumi ir ieinteresēti nākt biržā, jo vairāk uzņēmumi ir, jo vairāk investori, un tā mums apgriezais lopas, vienkārši viņš sāk ripot aizvien ātrāk. Un tad mēs saprotam to, ka mums šeit viss ļoti aktīvi notiek. Līdz ar to es teiktu, tas varbūt ir kaut kāds tāds, ja mēs paņemt pat vienkārši pēc cilvēku daudzumu, ja nu droši vien mums Latvijā vajadzētu būt kādiem 150 tūkstošiem vai pat vairāk investori, kur ieguld akcijās, tas varbūt varētu būt tas mērķis, ja mēs kaut ko tādu sasniegsim, tad es pārliecinu arī mums investoru klubā būs ļoti labi ar biznesu un viss būs kārtībā un mēs tikai varēsim palīdzēt visiem daudz aktīvāk darboties. Nu jā, 150 tūkstoši skan tāds ambiciozs skaitlis, ņemot vērā to, kas mums šobrīd Latvijā notiek, bet es arī domāju, ka tas ir reāls un ka to sasniegt ir pilnīgi iespējams. Jautājums vienkārši, kā to izdarīt? Noteikti vislabākais veids, kā to izdarīt, ir kopīgi mēģināt sadarboties un nevis sēdēt katram atsevišķi savā alā, bet noteikti visiem nāk kopā un domāt, kā mēs varam palielināt šo te vispārējo finanšu pratību. Noteikti jāsāk ir ar finanšu pratību, un tad jau mēs tālāk noteikti ejam arī uz šo te ieguldījumu tematiku, jo nu, tas man liekas arī varētu būt viens no tiem pamatiem, kā tad šo te mērķi mēs faktiski arī varam sasniegt. Es varbūt vēl mazliet piebildīšu, ka nu, mēs šobrīd esam droši vien kopā arī ar neatkarīgo investoru, mēs esam iekustinājuši kaut kādu tādu, ka mēs visu laiku uzturam aktīvu šo lietu, jo viss iepriekš, nu vismaz mani novērojumi bija tas, ka bija viss, kas tiek runāts par investīcijām vai par finanšu pratību, plus mīnus pārsvarē tāds, nu, pa epizodēm, kāds projekts, pasākums, viņš notiek un pēc tam viņš kaut kur nu, paliek ēnā tamlīdzīgi, bet tas, kas ir vajadzīgs, lai to visu uzturētu, ir vajadzīgs tad nepārtraukta kustība, nepārtraukta darbība. Un iespējams, ka tagad bija vaina kaut kāda kritiskā masa, vai arī mēs viņu būvējam, nu, lai būtu arī no biznesa viedokļa jēga uzturēt šo informāciju, ja iepriekš bija tā, ka nav kas lasa, nav kas investē, un tad attiecīgi nav no kā nopelnīt, ja? Kāpēc arī rakstīt, ja tu nevari no tā neko iegūt. Tad es domāju, ka varbūt šobrīd mēs jau esam iekustinājuši mazliet to ritani, ka viņš ir sācis vairāk griezties, un mēs spēsim to inerci dabūt uz priekšu, ka mēs varam visu laiku to turēt fokusā, arī nodrošināt visu nepieciešamo informāciju un dalīties ar viedokļiem un analīzēm. Un tādā veidā nu, uzturēt šo interesi, domāju, tas varbūt arī ir tas, kas palīdzēs to visu ātrāk veidot uz priekšu. Īstenībā ļoti laba kopiena var arī būt kāda konkrēta uzņēmuma akcionāri. Mums, nu, Rīgas biržā ir vairāki vietējie uzņēmumi,
Un ja mums pieder šīs akcijas, iesaistamies aktīvi procesos, piedalāmies webināros un aiziem uz akcionāru sapulci. Un mēs ieraudzīsim tos cilvēkus, kuriem gan interesē viņu nauda, gan interesē šī uzņēmuma attīstība un savu investīciju liktenis. Un tā var būt vēl viena ļoti vērtīga kopiena, kur meklē līdzīgi domājušos. Gribu teikt paldies, Kaspar, tev. Paldies tev, Valter, par sarunu. Paldies. Es domāju, ka mūsu klausītājiem šī saruna bija ļoti vērtīga un aicinu katru no klausītājiem arī padomāt par to, vai jums nav nepieciešams pieņemt savus lēmumus, balstoties ne tikai uz savu viedokli, bet arī uz citu cilvēku viedokļiem. Un ja tas tā ir, tad varbūt ir jāsāk meklēt un jādomā par iesaist dažādās kopienās. Tam nav obligāti jābūt kopienām, kas ir maksas, tās var būt arī bezmaksas kopienas, dažādas dombiedru grupas, draugu grupas, ģimene, darba biedri. Ja? Galvenais, man liekas, ir sākt runāt par šīm tēmām un kopā ir spēks.